Re, viss ēters ir te! Stājušies spēkā valdības noteiktie atvieglojumi, kas ļauj brīvdienā strādāt arī lielveikaliem. Latvijas televīzija novēroja, ka lielveikalos šodien pulcējās ļoti daudz cilvēku, kas izmantoja šo iespēju. Uzrunāties skaidroja, ka plāno svētkus pavadīt ģimenes lokā un solīja ievērot piesardzību. Stāst Madara Līcīte. Lielveikalos šodien cilvēku ievērojami vairāk kā ikdienā. Daudzus teica iegādāties dāvanas. Šodien ir pirmā diena pēc vairāku mēnešu pārtraukuma, kad durvis tirdzniecības centros vēruši visi veikali. Cilvēku netrūkst arī tirgū. Latvijas televīzijas aptaujātie cilvēki atzīst, ka svinēs svētkus, taču ievērojot piesardzību. Palika pīrāgu cepšana un principā, jā, eglītes dekorēšana, tikai tādi gatavošanās darbiņi un tad svinēs vakarā. Tā kā vērtēja to, ka valdība ir tagad uz svētkiem īstenējušos noteikumus, bet tie kaut kādā veidā skars arī jūs? Nu, ja nekur neiet, tad jau man viņš nekur neskar. Es domāju, ka nē. Un lielveikalos vajag apmeklēt laicīgi, man liekas, un nav, tad arī nav problēmas. Svinēsim jā svētkus mājās, ģimenes lokā, ļoti maziņā lokā. Vai jūs ietekmējat tas, ka valdība ir mīkstinājusi šogad uz svētkiem noteikumus un var vairāk cilvēku pulcēties? Nē, mums tas pilnīgi neko nav mainījis. Tā kā bija paredzēts, tā arī ir un nekas ne vairāk, ne mazāk. Nav plašas svinības. Nē, mēs esam liela ģimene, mums ir 5 bērni. Mēs plašā ģimenes lokā svinēsim. Ņemot vērā to, kā pasaulē tomēr slimība izplatās un arī Latvijā, diemžēl atkal pieaugs saslimšanas gadījumi, domāju, ka nevajadzēja mīkstināt. Jā, šodien svinēsim svētkus vakarā. Plašā lokā? Ar ģimeni pie galda, tāpēc jāsāk iegādāties visādi gardumi. Protams, ka svinēšu. Jā, protams, svinēšu, jā. Nu, pa dienu darbs vakarā svinēs, nu, kā savādāk. Ģimenes lokā ir četratā pietiekami liels. Vai jūs cīri kaut kādā veidā ietekmēt tas, ka valdība ir mīkstinājusi noteikumus uz svētkiem, ka būs atvērti lielveikalos veikali, kafēnītes svētku vakarā? Es nezinu, es tam nepievēršu uzmanību, tas nav baigi aktuāli. Mēs vienkārši mājās klusi padzīvosim, kaut ko padarīsim, bet tā, pēc kaut kādām tradīcijām kaut kur iet vai... Vai pēc tam svētdienā iesim pie mūsu opīša un svinēsim varbūt tās mazlietiņ kopā. Šajos svētkos saskaņā ar valdības noteikumiem, divnamos ievērojot stingrākas drošības prasības, drīkst pulcēties arī nevakcinētie. Savukārt vecgada naktī durvis vērs arī kafēnīcas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.